Zīves, esiet sveicinātas oktobrī. Man priekšā jūsu oktobra horoskops. Un tātad šis ir laiks, kad jūsu uzmanība var būt vērsta pret tātad kopējiem resursiem, pret tādu dziļu intīmu tuvību un dzīves jēgas meklējumiem. Šis ir arī lielisks brīdis, lai atbrīvotos no karmiskiem parādiem. Un tātad mēnesi varat arī veltīt tādiem dziļiem iekšējiem transformatīviem procesiem un pārveidei. Un mēnesis sākas tātad jau 1. datumā, jums ir jāuzmanās, lai jūs neiekļūties kaut kādā situācijā, kas ir neskaidrā, kas ir saistīta ar tātad vai nu ar kaut kādiem sodiem vai kredītiem. Noteikti neņemiet 1. datumā tātad kredītus. Tad kaut kas nepatīkams šeit var būt saistīts ar kopējiem resursiem. Un saglabājiet šeit piesardzību. 6. datumā jūsu domas un arī sarunas virzīsies tādā filozofiskā gultnē. Šeit var parādīties interese par filozofiskiem jautājumiem, vai vienkārši gribas pafilozofēt par dzīvi, bet kāds var patiesi arī izlemt iet mācīties, piemēram, filozofiju vai iestāties kādā teoloģijas augstskolā. Arī tas ir iespējams šajā laika periodā. Tātad interese par šīm tēmām var būt pastiprināta. Es jums ieteiktu šajā laikā arī painteresēties par ceļojumiem, kur jūs gribētu doties, vismaz padomāt par to. 7. datumā mums ir pilnmēne saunā, un šeit atkal var būt būtiski šie finansiālie kaut kādi lēmumi, kas saistīti ir ar ienākumu pārmaiņām un arī ar vērtību, tātad jomu, arī tur var būt kaut kādas pārmaiņas. Tātad visas jūsu domas var grozīties ap naudu šajā laikā. Un citi cilvēki var ietekmēt jūsu pārliecības, un tas var radīt tādu zināmu spriedzi 7. datumā. Un jums nāksies paplašināt savu redzesloku, jo dogmas, lai atrisinātu situāciju, kurā jūs esat iekļuvuši, nederēs. 8. datumā šeit ir iespējams tāds patīkams notikums, visnotaļ veiksmes notikums. Tas var būt saistīts arī ar naudu, tas var būt saistīts kaut kāds patīkama dāvana, varbūt tas var būt pirkums kāds, vai arī emocionāls atbalsts, tāds silts drauga plecs līdzās. Vai arī jūs varat iegūt patīkamu pieredzi, kura pēc tam jūs atbalstīs. Ja? Kaut kāda pieredze, kas jūs pēc tam atbalsta. Jūs zinat, ka jūs kaut ko vai nu varat, vai protat, vai jums ir tiešām uzticami draugi. Savukārt no 11. līdz 15. datumam jūs gan gaidīs kaut kādi pārbaudījumi. Šeit, tāpat kā citām zīmēm, uzreiz jāsaka, jo Venēra mums tātad šeit veido opozīciju ar Saturnu un ar Neptūnu, tāpēc kādam tā pūtīs miglu acīs, radīs kaut kādas ilūzijas, cilvēki saskarsies ar saviem nepiepildītajiem ideāliem, un tas viņos radīs tādas nepatīkamas sajūtas, bet šeit ir visas iespējas tā lietu ņemt savās rokās un izveidot vai no attiecības vai situāciju tādu, kādu jūs vēlaties. Tādēļ nezaudējiet optimismu, esiet gatavi tātad pārveidei. Esiet gatavi pārveidei un jums viss sanāks. 14. datumā tātad beidzas tāds iekšēji apjukuma laiks, un jūs varat iegūt skaidrību. Ja kāds jautājums jūs ir nomācis, un jūs nezināt īsti, kā rīkoties, tad lūk, pēc 14. datuma jūs varat sajust, ka sāk noskaidroties doma, ka jūs patiesi ieraugat atbildi, un kaut kāda neskaidrība paliek pagātnē. Tas tāds dziedinošs laiks. 17. datumā es jums ieteiktu nepaļauties uz nereāliem solījumiem, jo šeit varbūt jūs varat saskarties ar kaut kādiem pārspīlējumiem finansēs un kopīgajos resursos. Paļaujieties, tā teikt, labāk zīle rokā nekā mednis kokā. Tātad
tikai uz reālu naudu, ko jūs patiešām varat tātad arī iegūt. 21. datumā šeit sākas jauns cikls, un tieši šajā te 8. mājā tātad jauns cikls kopīgos resursos, intimitātē, un arī tātad visā, kas saistīts ar tādu dziļu emocionālo tuvību. Noteikti pievērsiet uzmanību, kas ar jums notiek šajā laikā. Tas tāds laba iespēja sevi papētīt, saprast, jo tur mums karma jau piedalās. Jūs varat ieraudzīt kādu savu karmisko uzdevumu, kas jums ir jāizdara, un šeit var kaut ko jaunu sākt. Un tātad no 20. līdz 29. datumam šeit ir ļoti spēcīga, jaudīga enerģija, un jūsu zīmētā ir saistīta ar mācībām, ar jūsu pārliecībām dziļākajām. Visas iespējas tās paplašināt, iegūt jaunas, iespējams, ka jūs būsiet tie karojošie, kur gribēs citus par kaut ko pārliecināt. Un es jums ieteiktu arī tātad ceļot šajā laikā vai plānot ceļojumus. Katrā ziņā jūs iesaistīsieties kaut kādās reliģiskos vai filozofiskos disputos, tie var kļūt pavisam karsti, ja, un tad spriedze var rasties. Bet ziniet, ka tas var palīdzēt patiešām jums noskaidrot patiesību, jūs varat kaut ko izprast, ja, un atbrīvoties no dogmām, tiešām izprast kādu lietu, kas jūs interesē. 22. datumā jūs vēl vien piedzīvosiet to, ka jūsu identitāte vēl ar vienu mainās. Jūs paši spējat sevi pārsteigt, jo jūsu pašas pausmes var kļūst citādas. Tātad tēls jūsu ārējais vēl ar vienu var mainīties. Tas jau bija mainīgs iepriekšējos gadus, un arī tagad Neptūns tātad atgriežas atpakaļ jūsu 1. mājā, vēl ar vienu ļaujot jums kaut ko nepabeigtu, vēl mainīt, piešķirt kādu niansi jūsu tēlam, un tad jūs arī iegūsiet tādu lielāku skaidrību par savu vietu pasaulē, un šeit ir arī vieta radošai iedvesmai, ļoti augstā, tad periods, ko jūs varat izmantot. No 28. līdz 31. datumam šeit pat, ja bijuši kaut kādi sarežģījumi mēneša laikā, tad šeit ir visas iespējas tad atrast līdzsvaru starp garīgumu un starp praktiskumu. Patiesi lieliski, harmoniski aspekti jūsu zīmē, un man liekas, nekas nevar būt labāks, kā būt garīgam cilvēkam šajā materiālajā pasaulē. Lai jums veicas! Atā! Visu labu!